Re, viss ēters ir te! Ja laikā, kad pandēmija atkāpjas negribīgi un cilvēki ir noguruši, nelielās Īvandes baznīcas draudzes locekļi nolēmuši līdz Ziemassvētkiem atvērt savu dievnamu durvis vairākas stundas ikdienu. Saviem spēkiem, īpaši izrotājot baznīcu, viņi radījuši ceļu uz gaismu. Aicinot ieklausīties, piepildīt sirdi ar mieru, gaismu, cerību un mīlestību. Pirmie izbaudīt, kā Īvandes evaņģēles kluteriskās draudzes cilvēki saposuši savu dievnumu svētkiem, varēja tie ļaudis, kas te apmeklēja trešās adventas dievkalpojumu. Iedvesmojoties no gaismas dārza Ropaša baznīcā, arī Īvandes baznīcas nelielā draudze nolēma izveidot savu ceļu uz gaismu, kopīgiem spēkiem meklējot un sagatavojot rotājumus. Tas nāca tā, man liekas, viens otram sakot un paprasot un lūdzot un katrs savu gan smilti atvert, gan eglītes, gan lampiņas aizdedzināja, gan lukturs, kurs mans vīrs ir vedis no Zviedrijas. Viss šeit ir iekultīts. Betlēm sainiņas mums nāca ļoti negaidīti, kad vien draudzes locekli lietotās mēbelēs atrada kastīti, kurā bija iekšā šīs mantiņas. Baudiet to auru, kas šeit ir, jo šī ir īpaša aura. To nevar nesajust. Dvēseli atverās. Pirmoreiz draudz arī lēmusi, ka līdz Ziemassvētkiem dievnums būs atvērts katru dienu, 3 stundas pēcpusdienā no 4 līdz 7. Tad jau diena ir satumsusi un gaismas ceļš uz dievnumu un pašā namā radīs svētku noskaņojumu, kuru papildinās dzīvā mūzika. Man šķiet ļoti lieliski doma. Ir cilvēki, kas varbūt visādi apsvērumu dēļ nevar svētdienā uz dievkalpojumu atbraukt, bet viņi varēs darba dienās tieši pievakarē, kad jau satumst, kad izgaismojās jau īpaši baznīcas šī sapostā rota, pasēdēt, pastāvēt, padomāt, palūkt, pateikties un sagatavoties Ziemassvētkiem, kā mācītājs aicināja. Man liekas, ka baznīcām vispār būtu jābūt atvērtām īpaši šajā laikā. Gaidot Ziemassvētkus arī pandēmijas laikā, lai cilvēki tad, kad viņi vēlas, viņi var ienākt un būt kādu mieru. Īvandes baznīcā ir vairāk nekā 200 gadu. Tā atrodas gleznainā vietā ezera krastā. Draudzes mācītājs Mārtiņš Burkevits priecājas par draudzes iniciatīvu. No vienas puses varētu teikt, tā ir emocionālā vajadzība, bet no otras puses atkal tas ir tas, ko cilvēks ir aicināts piedzīvot tieši Ziemassvētkos. Tā klusuma un tāda pārdoma, tāda kompilācija kopā, kur cilvēks var izdzīvot sevi, izdzīvot to savu sāpi, varbūt un būt varbūt tajā prieka gaisotnē tieši dievnamā. Tā ir tāda īpaša pieredze, jāsaka tā, jo ticība tā ir pieredze atkal piedzīvot Dievu. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, TV Kursa.